Zemgales olimpiskajā centrā šonakt 12 stundu laikā uzklāts tenisa laukums. Pēcpusdienā turpat jau tiek stīgotas raketes pašmāju un arī norvēģu tenisistiem, kas nedēļas nogalē cīnīsies Deivisa kausā. Ar ko mēs labāk? Man šķiet, mēs dubultspēles labāk spēlējam. Ar Miķeli mums, man liekas, dubultspēlēs mēs esam labāk, bet vienspēlēs. Kā ies tajā dienā arī jāstāst? Mums ļoti labas iespējas. Mēs esam, man liekas, esam Mārtiņu esam pieredzējušāki. Mums daudz vairāk pieredzes nekā viņiem ir ļoti jauna komanda, man liekas, 19, 18, visiem tur 20 gadi. Un, tā kā es nevaru sagaidīt, tiešām gribas spēlēt un cerams arī piekdien būs daudz skaitītāji. Miķels Lībiets būs izlases pirmais numurs. Tas noskaidrojies pēc tam, kad Ernests Gulbis paziņoja, ka Deivis kausā palīdzēt joprojām nevarēs savainojumu radīto seku dēļ. Miķelis kopā ar mūsu spēcīgāko tenisistu mēnesi trenējies Tenerifē, kortā kopā abi devās arī aizvakar. Kāds iztās, Ernests? Vai tu vari atklāt, vai mēs viņu varam sagaidīt drīzumā sacensību apritē? Es domāju, ka drīzumā sagaidīsiet. Viņš būs viņš ļoti labā fiziskajā formā. Es tiešām biju pārsteigts, ka viss viņam ir. Viņam vēl, es domāju, pāris nedēļas, un viņš redzēsiet viņu apakaļ tūrē. Nā, viss treneru maiņas un viss, es domāju, viņš arī ir vairāk sapratis, ko viņš grib no sevis, vai viņš tiešām grib turpināt to tenisu, un tagad visiem bija jau tādi jautājumi. Nu, neviens nezināja, kas tur notiek, bet tagad, kad es viņu satiku, visam tiešām ir motivēts, zin, ko no sevis viņš grib, viņš atkal grib tajā, būt tajā desniekā, un viņš zin, ka viņš to var. Viņš ir to izdarījis, un es domāju, ka tas var būt tikai laika jautājums, kad viņš to atkal parādīs un visiem pierādīs, ka viņš uz to izpējas. Deivis Kaus Miķelim būs kā gatavošanās posms jaunajai sezonai. Kā profesionālim, tā viņam būs vien otrā. Līdz pat 2015. Gada vasarai, kad ASV tika pabeigta Tenesī universitāte, Lībiets ar tenisu varēja nodarboties tikai amatieru statusā. Tātad netiekot pie finansējuma. Kā profesionālim, viss ir daudz grūtāk. Dzīve ir pavisam savādāk. Ir jādomā pašam par visu, kur tu brauks, kur tu spēlēsi, par finansiālo stāvokli. Un tas viss ir šausmīgi grūti. Tīpaši, ja Nu, tā kā man pašam par to visu ir jādomā. Man nav kāds cilvēks, kas man tur palīdz vai par to rūpējās, un man pašam tas viss ir jādara. Un sākumā tas pirmais pusgads bija diezgan grūts, kad no tās koledžas dzīves, kad tur par tevi ir viss padomās, tur ir fizioterapēti, treneri, drēbes, viss. Tas tevi ieliek tajā īstajā dzīvē, kur tev pašam par to visu jācīnās. Un pirmie 6 mēneši bija tāda taustīšanās, kas man īsti jādara, un arī ar to pieredzi redz, kā visi tur trenējās, kā ir tiešām jāstrādā pie sevis, pie visas tā, lai arī kaut ko sasniegtu. Šo sezonu man mērķis būtu tikt uz Grand Slam kvalifikāciju. Vai nu Wimbledon, US Opens. Ja es uz viņiem netieku, tad cenams nākamgad uz Austrālijas. Tāds man mērķis ir. Tas ir tāls mērķis vai tavuprāt nav tik tāls? Es domāju, tas nav tāls. Tas galvenais ir veselība, jo ir man bijušas problēmas, kad stulbos brīžos ir traumas, un tad tu nevar spēlēt kādu laiku, bet pagaidām ķermenis jūtās labi un pie tā jāstrādā, un es šo sezonu nospēlēšu bez traumām, es domāju, kvalifikācijas Grand Slamiem var būt tikai sākums.